Optimet futbola virslīgas otrā kārta. Futbola klubs Spartaks pret metu. Protams, grūti pārmest kaut ko daugavpiliešiem, ka neizdevās kaut kas kombinācionālajā spēlē. Tomēr diezgan grūti Daugavpils laukumā saspēlties. Tikmēr jau pirmais moments pie Jāņa Beka vārtiem. Un Beks arī tagad glābs savu komandu. Izskatās, ka tur arī diezgan spēcīgs bija šis sitiens. Neizdevās Ikuto Gomi un jau pretuzbrukums no Spartak komandas. Raujās Ričards Fraidejs par labo malu. Fraidejs jau soda laukumā. Sitiens pa vārtiem, Beks bumba atvaira un tālāk arī pie atlākušās bumbas. Pirmais ir Novikovs un kļūdās. Tagad tur metas svētāji pretinieku laukuma pusē. Un Spartaks uzreiz ļoti ātrā tempā jau nonāca līdz pretnieku soda laukumam šodien meta sastāvā un Arķoms Puzirevskis, kurš arī iepriekšējā spēlē devās laukumā. Tikmēr sitiens pa vārtiem, diezgan negaidīts tāds pārsteidzošs sitiens no Drosa. Nerugals bumbu izsit, tālāk jau vārtu stāps šeit glābs Spartak komandu. Nu, tagad nepārliecinoši diezgan īsita bumba. Nergals arī uzreiz sakojas nogādā bumbu Gomī. Tālāk arī Vapne tur pieslēdzās kreisajā malā uzbrukumu. Atņem bumba Vapne, tālāk gan turpina arī to kontrolēt piespēli. Tur neizdevās Zenikom tik pie bumbas. Tālāk sities pa vārtiem, bet neprecīz. Labs grieztais sities tagad no Vapnes. Tur savas divas reizes izskatījās, ka neprecīz piespēlēja Vapne partneriem, bet tālāk pats tika pie bumbas un jau diezgan bīstams sitiens. Pats vēl pagaidām kontrolē to, tālāk jau piespēlē Lūsiņa virzienā. Lūsiņš tālāk ar korpusu tur paspēja piespēlēt partnerim Muritāla. Labs sitiens, bet Nerugals glābi. Ļoti spēcīgs labs sitiens labai augšējā stūrī, bet nu Nerugals šeit arī lieliski izlēs. Tur arī jāatzīmē Lūsiņš, kurš spēja uzreiz apstrādājot bumbu nogādāt līdz partnerim. Un Muritāla, kurš arī šodien spēlē ļoti aktīvs, aktīvi izmanto Fridays gar labo malu. Tālāk jau piespēles Krebels. Bumba soda laukumā netiek līdzienam Kerbešs. Vēl viens sitiens. Bumba pāri lido. Bet tomēr izskatās, ka Beks pieskārās bumba. Ugunī izspēlē bumba ar Drosu. Centrējums no Drosa. Tālāk bumba vārtos. Ričards Fraidejs. 1-0. Spartaks pēc stūras sitiena izspēles gūst vārtus bijušais Liepājas spēlētājs. Nu, un palūkosimies atkārtojumā uz šo te Spartak komandas vārtu gūmu. Pagājušā sezona vien 11 spēles viņam bija Liepājas rindās Dmitrija un Mološu vadībā, gan arī 2019. Gada sezonā piedalījās viņš vien 9 spēlēs. Tikmēr sitiens pārtiem Nerugals bumbu atvēra un tālāk arī savāca rokās, bet šeit diezgan vienkārši meta jāsaka, ka arī tika līdz pretnieku soda laukumam. Nu, un tagad jau Spartaks mēģinās atbildēt. Novikovs tehniski apspēlē tur ugunī, bet turpinājumā kļūdās metas aizsargs. Var šo kļūdu tagad mēģināt izmantot Spartaks. Asamoa ar bumbu soda laukumā. Asamoa Beks glābs savu komandu. Nu, un tādējādi arī varam teikt, kā atstāja spēlē tagad savu komandu Jānis Beks tur tuvajā malā. Cīņa tur centrālajā daļā, tālāk gan Asamoa tiek pie bumbas. Atrod jau kreisajā malā Fraidei. Fraidejs izvirzās uz centru. Fraidejs lieliski pauzes sitiens, bet Beks jau notver bumbu un meta ir vēl. Laiks ir vēl pusminūte tagad metas komandai. Bet šeit kļūdās tagad jau japāņu leģionārs uzbrukums. Asamoa piespēlē gar vārtiem, neizdod sitiens Fraidejam, tālāk vēl viens sitiens no Fraidei, arī šis neizdodas. Un tur uzdāvināja tagad metas komanda dāvanu un iespēju gūt otros vārtus. Un Ozoliņš, tālāk Tālbergs, vēlreiz Lūsiņš, nu jau laikam pēdējais uzbrukums no metas. Lūsiņš paslīd sit pa vārtiem un pa vārtu ārpus trāpa metas spēlētājs un viss. Beidz spēli Andris Treimans, izcīna pirmo uzvaru Jūrmalas Spartaks 2021. Gada sezonā par meto rezultātu 1-0. Vienīgos vārtus guva Ričards Fraidejs.